prieki, pirmā vilšanās un pārsteigumi dziesmu autoru un izpildītāju konkursā Supernova ir aiz muguras. Spriedze pieaug. Žūrija un skatītāji šo svētdien izvēlēsies pēdējos četrus pusfināla cīņas dalībniekus. 300 gaismas starmeši izgaismos gan sevi pierādījušus, gan jaunus izpildītājus. Kurš šoreiz pārsteigs nesatricināmo žūriju? Kura pusē nostāsies skatītāji? Intriga turpinās svētdien, 8. februārī, 20:09 vakarā, LTV 1. Talantus atbalsta Tirdzniecības centrs Origo.